Uz starta Jevgenijs Abramovs pret Atvaru Sāru. Pa priekšu Abramovs, seko viņam Sārs, 2 BMW E46 uz starta. Ierasti auto mums šeit driftā, un aiziet Abramovs pa priekšu, Sārs viņam seko. Redzēsim, kā tad viņa aizdīs savu top 32 tandēmu. Tur Abramovs labā leņķī veids arī šo te pārmetienu. Un tikmēr arī Sārs diezgan tuvu cenšas nosakot, ne ļoti tālu izslīd Abramovs, ne tur, kur viņam vajadzētu atrasties. Tikmēr Sārs cenšas arī kopēt līniju un pabeidz braucienu, aptībraucēju un noslēdz savu top 32 pirmo braucienu. Jā, ja mums semi-pro ir E46 pārsvars, tad pro klasē mums E92, kā mēs iepriekš manījām. 3 no 4 top 4 bija ar tieši šo nākamo 3. sērijas paudzi. Bet tikmēr, jā, redzam atkārtojumā, es teiktu, samērā labs darbiņš no abiem diviem pilotiem. Abramovs šeit aizslīdēja nedaudz par tālu, kā redzējām, bet Atvars Sārs tur caur dūmiem neapjuka un pietojās uz pašām beigām ļoti tuvu. Tā kā visu cieņu gan Abramovam, gan Sāram. Un tūliņ mainīsies vietām, un tad jau Abramovam būs jāmēģina nosakot Atvaram Sāram. Jā, un uzvarētais šeit tandēmā dodas tālāk uz top 16. Tur pretī stāsies Laurīns Jurčikonis, ko tikko redzējām. Nu, jāuztais Jurčikonis ļoti skaisti arī aizdīja savus tandēmus. Tāpat arī viņam 5. rezultāts kvalifikācijā. Attiecīgi, tāds stabils braucējs izskatās šajā nogalē. Līdz ar to arī šiem braucējiem kādam viņam būs jāpacīnās, lai pieveiktu Jurčikoni. Bet tagad jānoskaidro, kurš tad no viņiem tiks uz šo te cīņu. Tagad pa priekšu Sārs seko Abramovs. Aiziet Atvars Sārs ieskriešanās zonā, Abramovs viņam sako, tūlītās otrā daļa. Labs iemeties ļoti tuvu, redzam, Abramovs pirmajos metros mēģina presēt Atvars Sārs labā, plašā leņķī ar lieliem dūmiem. Tagad jāmēģina tik līdz ārmulē, tas arī Sāram izdodas, sarežģītā daļa jāsamazināta. Un redzam, kā Abramovs ļoti tuvu, gandrīz vai kontakts ar abiem pilotiem vēl viens pārsties, izās, ka Bamper lido pa gaisu un abi divi finišā. Mēs dzirdam aplausus. Un nevelti. Jā, pastīsimies vēlreiz atkārtojumā. Cik tuvu Abramovs jau no paša sākuma bija turpatās aiz Sāra automašīnas. Domāju, ka tūlīt vēlreiz redzēsim atkārtojumu. Tikmēr redzam, tur detaļas velkās līdzi. Tas bija šķiet viens no pārmetieniem, kur bumperi viņi pārmetās, bet tagad redzam vēlreiz Abramovs aiz Sāra. Tur jau pašā sākumā pilnīgi blakus. Pastīsimies šai pārmetienā. Nedaudz varbūt rodās distance starp abiem, bet tepat jau blakus Abramovs. Un te redzam šai kadrā. Iespējams, tur bija konteksts, grūti pateikt, bet šis pārmetiens bija tas, kur par laimi izdevās turpināt braucienu. Tas ir pat nedaudz par tuvu, teiksim tā. Bija tur neliela korekcija, bet prieks, ka brauciens izdevās uzgavilējiem noteikti abiem diviem pilotiem. Jā, visu cieņu Atvaram Sāram, ka viņš nesagriezās tajā mirklī. Mēs esam redzējuši, ka, ja tu dabūni sitienu, citi piloti mēdz sagriezties un vainot aizmugurēs braucošo. Šoreiz ļoti tā džentlmeniski Atvars Sārs nobrauca, bet pastīsimies, vai tas nesīs rezultātu. Šobrīd mēs redzam abus divus izkāpu, kur Jevgenijs Abramovs arī ārā. Lai aiziet papļāpāt ar Atvaru Sāru, pateikt varbūt sorry par to, ka uzsit tev pa bumperi. Kā vārā. Jā, bet tiešām skaists un burvīgs tandēms, un arī atkal šeit jāsaka žēl, ka sportisti satikušies jau 32. tik ātri. Lūk, izkāpja arī Atvars Sārs un izstāsta, ka mums arī tūlītās būs rezultāts. Tā kā uzgalējam abiem diviem pilotiem, Atvars Sārs, Jevgenijs Abramovs, kurš tur mums izcīnīs uzvaru. Uzvaru izcīna Jevgenijs Abramovs, dodas tālāk. Jā, es domāju, šis sekojušais brauciens bija liktenīgs, tiešām skaisti nosekoja.